Re, viss ēters ir te! Stiprā vēja, snikšanas un apledojošu ceļu dēļ vakar braukšanas apstākļi uz Latvijas ceļiem bija īpaši sarežģīti. Pēc valsts policijas datiem pirmdien Latvijā reģistrēti 144 satiksmes negadījumi un cietuši 32 cilvēki, kas ir krietni vairāk nekā vidēji ikdienā. Atsuliecinieku sociālajos tīklos publiskojuši neskaitāmas video ar pirmdienas satiksmes nebūšanām. Toskait saslīdējušām un avarējušām automašīnām vai stastrēgumiem, kas izveidojušies tāpēc, ka kravas auto apledojošā ceļa dēļ nevar pabraukt. Atsuliecinieku video materiālos redzams, ka atsevišķi ceļa posmi bijuši tik slideni, ka vējš no tiem pūtis nost pat stāvošas auto. Latvijas autoceļu uzturētāji vakar veikuši slīdamības samazināšanas darbus, dažviet pat trīs un vairākas reizes dienā, bet tam esot bijis īslaicīgs efekts, jo stiprais vējš sāli, pūtis nost no ceļa un ledus veidojas atkārtot.